Šajā adventē šorīt esam izgājuši jau pastaigā ar sunčiem un baudam pēdējos mirkļus ziemas, kuru cerams atgriezīsies cilvēks. Dolī! Suns! Nešķirp! Satikām pa ceļam suni un cilvēku, ka bija jāpaņem mūsējās pie siksnām, jo viņas nav pārāk liela drauga ar citiem sunčiem. Bet jā, tagad izgājām pabaudīt vēl sniegu, kurš cerams vēl atgriezīsies, bet nu, tad jau redzēs. Un jā, mums viss gandrīz ir atkusis, nu vismaz tūjas un tādas lietas, tā kā ļoti labi, ka man sanāca otrdien viņas vēl visas nokritīt pirms plusiem. Un šodien plāns mums ir aizbraukt uz Vērmanas dārzu, jo tur būs kaut kāds amatnieku tirdziņš, uz kuru es gribēju jau Vecrīgā aiziet, bet tas laikam ir kaut kāds cits, bet nu, šodien vēl pēdējā diena ir Vērmanas dārzā, tā kā aizbrauksim uz turieni. Atnācām mājās no pastaigas, bija ļoti sniegaini un slapji, un sunīši tagad sildās uz dīvāna, un mēs ar Robertu sāksim likt šo te Ziemassvētku puzli, kur es pasūtīju Amazonā, un tur ir 1000 gabaliņi, tā kā es domāju, ka mēs varētu diezgan ātri viņu arī salikt. Tagad pulkstenis ir viens, un ap trījiem dosimies jau uz Vērmanas dārzu uz to tirdziņu, jo viņš ir vaļā līdz pieciem, un es ceru, ka tur vēl kaut kas būs palicis. Neesmu gan pārliecināta, jo šodien ir pēdējā diena un arī pēdējās stundas, bet gan jau, ka kaut kas vēl arī būs. Gandrīz jau salikām maliņas, bet nevaram atrast pāris, laikam, trīs vai četrus gabaliņus. Un esam izskatījuši visu puzli un nevaram atrast tās maliņas. Tā kā turpināsim meklēt. Atradām visus gabaliņus un pabeidzām maliņas likt. Un tagad tad laidīsim uz to Ziemassvētku tirdziņu. Laižam tagad uz Vērmanas dārzu, uz to tirdziņu. Un tagad ir pulkstens 3, tā kā 2 stundas viņš tur vēl būs. Cerams, ka kaut kas būs arī palicis. Puzli atstājām tādu pusiesāktu, pabeidzām tikai maliņas. Un vakarā tad varēsim turpināt. Un vēl es vakarā gribu pamēģināt uztaisīt tādus kā rotājums no apelsīniem, kad apelsīnus sagriež čēlīties, ieliek cepeškrāsnī, viņi sakalst, un tad viņi gan labi smaržo ļoti, gan arī viņus var tā kā sakārt aukliņā. Bet jā, tā kā tagad laižam uz Vērmanas dārzu. Iegājām kauzītes, Robs paņēma cīsniņas mīklā, un tagad laižam uz Vērmanas dārzu. Būs neliels pusdienīgs mums. Wow, kas slīd! Un mēs jau pagājām tam tirdziņam garām un varēja redzēt, ka tur vēl kaut kas notiekās. Tā kā cerams, ka nebūsim visu nokavējuši. Mēs? Garšī? Jā, ir labi. Mēs jau otro reizi šīs nedēļas laikā nofēlojam ar Covid certifikātiem. Pirms pāris dienām mēs aizbraucām uz Cash & Carry un Roberts aizmirst mājās telefonu, tāpēc viņam nebija certifikāts, un mēs arī ID turam aiz telefonu, tāpēc viņam nebija arī ID karte. Un šodien es apskatījos,
ka man līdz nav ID karte, jo tajā dienā es viņu ieliku savā jakas kabatā, citas jakas, un tur viņa arī palika. Tā kā mēs netikām iekšā tirdziņā. Tieši pa vēl atbraucām uz centru, bet mēs izdomājām, lai remdētu sāpes uz X-faktoru finālu, mēs paņemsim sushi. Tā kā Roberts tagad pasūtīja sushi no Der Bruder. Nu, protams, sajūta super stulba, ka vienkārši atbraucām pa velti. Vienīgais mierinājums ir tas, ka pavisam drīz būs tirdziņš 19. Decembrī nākamā svētdiena, kas ir 4. advents, tā kā mēs aizbrauksim uz to. Es domāju, ka būs kaut kas līdzīgs, bet, protams, muļķīgi atbraucām vienkārši pa velti uz centru. Bet toties es iegāju dabasstacijā vēlreiz un es nopirku kūpinātu tofu, kas man būs vajadzīgs priekš vienu citu video. Tā kā neveiksmīgi, bet pasūtam sushi un braucam mājās. Roberts tagad aizgāja paņemt to sushi, es dzeru tēju, ko paņēmām līdz no mājām. Mazliet ir tāda muļķīga sajūta par to, ka netikām tajā tirdziņā, bet nu, vismaz paņemsim sushi un skatīsimies mājās X-faktoru un es domāju, ka tāpat būs foršs vakars mums, bet ir, protams, tāda maz vilšanās, bet nu, labi, ka tajā nākamā svētdienā arī ir tas cits tirdziņš. Un vēl mēs gribam arī uz ogri paspēt aizbraukt vai kaut kur paskatīties vēl kādus Ziemassvētku dekorācijas. Tā kā mums vēl ir daudz lietas to-do listā līdz pat Ziemassvētkiem. Vēl es gribu uztaisīt arī paštaisītu sidru. Es pagājušajā gadā jau taisīju mājās bezalkoholisko abo sidru. Ļoti, ļoti garšīgi sanāca un tāda bija tiešām Ziemassvētku garša, tā kā es šogad mēģināšu vēlreiz uztaisīt. Un arī pati gribu šogad uzcept piparkūkas no paštaisītas mīklas, ko arī es pagājušajā gadā jau darīju. Un tā mīkla pati bija ļoti, ļoti garšīga, neskaitot par to, ka tās piparkūkas arī sanāca tiešām gardas. Tā kā es domāju, to es darīšu nākamnedēļ, nākamajā pēdējā 4. adventē. Bet jā, tagad sagaidīšu Robertu un brauksim mājās. Mēģināšu paspēt uztaisīt vēl tos apelsīnus, viņiem kāds 2 stundas ir jācepās cepeškrāsnī, tā kā sagriezt un vispārējais jau ir viegli, vajadzēs pēc tam tikai cept. Un jā, tad vakariņosim un skatīsimies X-faktoru, jo šodien ir fināls un citi plāni īsti mums šodien vairāk nav. Nākamā diena un es vakardien izdomāju vakarā neko nepaturpināt, jo mēs vienkārši atpūtāmies un noskatījāmies X-faktoru, bet šodien mēs izdomājām aizbraukt uz ogri un paskatīties, kā tad tur ir izdekorēts pēc jūsu rekomendācijām, jo ceram arī, ka tur būs ļoti skaisti. Vienīgi šodien ir ļoti slidens ārā, bet es domāju, ka gan jau būs ok un līdz paņēmām... Un līdz paņēmām arī sunčus. Kas tur aizmugurē sēž, ja kaut ko var redzēt. Meitenes sēž aizmugurē. Tā kā jā, tagad braucam uz ogri, pastaigāsimies tur apkārt un tad šovakar gan es mēģināšu uztaisīt tos apelsīnus kā dekorācijas. Iesim! Tikko atbraucām, kaut kur noparkojām mašīnu un tagad ejam pastaigāties. Un suņi ir ļoti nocietušies mašīnā. Grib staigāties. Atradām kafēnīcu, mēģināsim dabūt kafiju, cerams, tur ir augu piens, paprasīsim. Iegāju tajā kafēnīcā, dabūjām kafijas un tagad ejam pa Brīvības ielu. Ja? Nav nejaucis. Jā, ir Brīvības iela. Šitie koki un vispār šitā iela ir ļoti, ļoti skaisti izdekorēta.
suņi mazliet nemierīgi, viņām gribas skriet. Tur galā lielā egle ir. Tik forši mūzika skan latvieši, riktīgi cozy vibes. Dali! Nu, kā tev pagaidām patīk? Mēs šobrīd esam pie kultūras centra. Es teiktu, ka ir grēznāk nekā Rīgā. Jā, ļoti skaisti. Viss ir vienkārši... Gaismiņās. Tiešām tik daudz, ko redzēt un ko skatīties. Ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Superīgi. Vienīgais mums suņi ir tādi mazliet nemierīgi. Es nezinu, vai viņām ir augsti, vai viņas vienkārši nesaprot, kas notiek. Bet mums ir vēl tāda ideja, ka mēs varētu ieiet ezītī miglā kaut ko apēst mazliet. Vienīgais, ja viņi ļaus sēdēt tur ar suņiem. Nākat! Mums iedeva arī padzerties sunīšiem. Gribi padzerties, Milā! Dali, Milā! Forši vai nekvartā ar suņiem? Padoļuk! Gribēju parādīt, ka ogres ezītī pat ir ļoti daudz vegāniskas opcijas. Ir dārzeņu krēmzupa, ir dārzeņu salāti, čilīs un kārne. Čurosi, rīsu nūdeles un tad uzkodas vēl visādas. Un mēs paņemsim, es paņemšu dārzeņu krēmzupu un Roberts ņems šīs te rīsu nūdeles. Te būs man krēmzupiņa, un Robertam ir tās asās nūdeles, jā, ar dārzeņiem. Viss tās ļoti garšīgi. Un vēl mums būs frī kartupelīši, ar kuriem padalīties ar sunčiem. Mana zupiņa ir ļoti, ļoti garšīga, un galvenais sildoša. Un kā tev? Un sunīši pat nediedalē šobrīd, bet čučā, bet vēlāk viņiem arī tiks kartupelīši. Tagad iesinošam gribu bišķiņu vēl pastaigāties pa okri, paskatīties vēl kaut kādas dekorācijas un tad jau lēnām laidīsim mājās, jo sunčiem ārā ir diezgan augsti un... Doli, ja pagaidi. Un ir jau pus astoņi, tā kā būs laiks jau doties mājās. Iesim jau uz mašīnu? Es domāju, ka vēl varam kaut ko paskatīties, pastaigāt un tad dodamies, ne? Jā. Es tikai nezinu, protams, kur vēl kaut kas ir. Bet šī iela bija ļoti skaista un līdz šajienai, kamēr mēs nācām. Es ieraudzīju suncīti, kas iet priekšu. Miera nav. Un mēs dodamies lēnām uz mašīnu. Nu, brauksim tagad mājās. Bija tiešām ļoti, ļoti skaisti. Paldies jums par ieteikumu atbraukt uz ogri.
Mēs pirmo reizi Ziemassvētku laikā atbraucām un es tiešām pārsteigtu, cik daudz te ir dekorāciju un gaismu un rotājumu un jā, ļoti, ļoti, ļoti smuki. Un arī baigi forši bija mums ideja par to, ka Ezītī ieiet paēst, es nebiju droša, ka tur var ar suņiem, bet tā meitene uzreiz teica, ka jā, protams, viņiem laikam visur var ar suņiem. Un paēdām garšīgi, pārsteigt arī par daudzajām vegāniskajām opcijām. Tā kā tagad brauksim mājās, es šodien vēl uztaisīšu tikai tos apelsīnus, bet domāju, ka pēc tam arī noslēgšu video. Tā kā paldies liels, ka noskatījies un tiekamies jau nākamajā video. Čau! Dali, braucam mājās!